Kas tad ir labs gads bez labas atgriešanās? Un šogad pie mums beidzot, tā nu beidzot, ir atgriezies Gustavo, kas, man liekas, ir vienīgā lieliskā atgriešanās, kas ir notikusi. Šlesers var atgriezās. Protams. Jā, un runājot par tā, kā mēs esam hip-hopā, hip-hop tēmā, vēl viens cilvēks, ko visi gaida, kad viņš atgriezīsies repā, ir reperis Šalle. Mēs esam ekskluzīvi dabūjuši viņa numuru un sarunājuši interviju, kur mēs tagad tieši priekš jums un priekš mums arī kā faniem aprunāsim par to, kā viņam ir gājis, kur viņš ir bijis, vai kas ir Viktors, vai Viktors, par ko viņš min savā dziesmā gadījumā, tas pats Viktors no X-faktora, kas tā pašlaik gandrīz, cipa uzvarēja vai ne, un tā. Un, zvanam. Zvanam augšā Šallem. Mēs parunāsim kārtīgi ekskluzīvi tikai priekš jums un, protams, arī priekš mums kā faniem. Zvanām! Hello! Vai mēs esam studijā? Vai tu mūs dzirdi, Šalle? Vai tu mūs dzirdi? Mhm. Ja? Lieliski. Ok, pirmais jautājums, Šalles kungs. Vai Viktors tavs rupucītis, ka mati ir tik glīti, vai viņš... Tu Viktoru, nē, stiec! Aizbraukšu pie tevis. Izraušu olas ārā, ielikšu acīs, un tad varēs birdināt gaužu sasars pār savām kūsiņām. Izdarbīšu tevi! Paldies, Jāni, tā kā... Man šķiet, ka vajadzēja zvanīt šlaseram. Jā. Jā, labi, nākamais sižets. Jā.